Uz skatuves aicinātu visi astoņu konkursu dalībnieki. Tiek izlozēta uzstāšanās secība, vietas ieņem žūrija, Ilmars Lapiņš, Zigmars Liepiņš, Gunters Ķirsis un Aivars Māja no Igaunijas. Pirmais numurs tiek metis soprānam no Maltas, Altejā Troisai de Menvilai, kuri ejūtas Karmena stēlā. Galvenais tomēr ir, lai publika tajā brīdī, kad viņš dzied, lai publika būtu sajūsmā un lai publika atpūstos. Latviju pārstāv no vīriešu balsīm tenors Dainis Kalnačs un bass Jurģis Marcinkēvičs. Drosmīgi sev konkursā piesaka divas jaunākās konkursa dalībnieces, vēl Doma kora skolas audzēknes Kristīna Paula Felsberga ar Mocarta un Guno mūziku un Līga Gita Zīreņa ar izteiksmīgu Čilijā un Mocarta ārī izpildījumu. Man gribas visu izmēģināt, kas ir klasiskās mūzikas laukā pieejams dziedātājiem. Visu. Lielāka pieredze ar jau nodziedātām vairākām operu lomām uz skatuves. Jūtama lietuviešu baritona Stepona Zoņus priekšnesumā. Tas ir ļoti nozīmīgs brīdis manā karjerā. Piedalīties tāda pasaules mēroga konkursā. Jau ar Milānā un Zaldzburgā skoloto balsi un plašo Tatjanas vēstules skati. Žūrijai neļaujot nodziedāt to pilnībā, pārliecina Laimas Lediņas sniegums. Ceru, ka viņiem tik ļoti patika, ka viņi teica, paldies, vairs nevajag. Un vakar noslēgumā arī gaidītais vērtējums. Skatītāja simpātija balva Maltas pārstāvē. Un finālam izvirzīti Līga Vita Zīriņa, Stepons Zoņis un Laima Lediņa. Operā ir svarīgais jautājums, vai tiek pārpar orķestru pirmam kārtam. Artistiskums uz skatuves, kāds viņš uzvedās, ko viņš dara, cik lielā mērā viņš saprot, par ko viņš vispār dzied. Tādi tie kritēriji. Maija Amolīna, Karlots Vecvagars, Latvijas televīzija.